Attīstība sākas ar ceļu. Ar šādu nosaukumu Latvijas Nacionālā bibliotēkā notika Latvijas valsts ceļu rīkotā konference par ceļu tīklu problēmām un attīstību Latvijā. Kāpēc valstī ceļi ir sliktā kvalitātē? Mēs maksājam ceļu nodokli, vai tad ar to nepietiek? Lietuvā un Igaunijā ceļu tīkls ir krietni labāks. Mūsu lielākā problēma ir finansējums. Bijušais ekonomikas ministrs Viačeslavs Dambrovskis šajā ziņā piedāvāja interesantu ideju – pieņemt par piemēru izglītības sistēmu un skolu tīklu optimizāciju. Risinājums, kuru mēs piedāvājam un kuru šobrīd patiesība jau konsekventi īsteno jau vismaz 4 ministri, ieskaitot mani un ieskaitot pašreizīgu ministru. Ja? Šis jau mazāks bērns jau tuvāk skolu nozīmē, kā mēs attiecībā uz sākumu skolu, ja, kur bērni ir mazi, mēs nodrošinām maksimālo geografisko pieejamību. Citiem vārdiem, sākumu skolu tikls paliek tāds, kāds viņš ir. Jo mazus bērnus mēs nevēlamies sūtīt pārāk tālu uz tavām skolām viens un otrais. No šādu skolu aizveršanas nav faktiski nekādu līdzekļu ietaupījuma, jo viens skolotājs sākuma skola, viņš nodrošinā kādu 70-80 priekšmērus. Savukārt attiecība uz vidusskolu, kur ir daudz lielāka specializācija starp skolotājiem, kur ir daudz nopietnāki materiāli ieguldījumi, visi, piemēram, dabas zinātņu klases un tā tālāk, mēs nodrošinām diezgan ievērojamu konsolidāciju. Un patiesībā tas pats notiek arī profesionālas izglītības jomā, kas bija viens no galvenajiem Roberta Tīla panākumiem. Šo principu ir iespējams pielietot arī ceļu sistēmā. Ceļu nozare nevar pateikt sabiedrībai, ka lūk, mēs gribam uzturēt absolūti visus ceļus, nu, kuri tika absolūti visu tiklu, kurš tika izveidots valsts ar 3 miljoniem iedzīvotājiem, valsti ar 2 miljoniem un uz samazinājumu iedzīvotājiem. Šim optimizācijas variantam piekrīt arī organizācijas Latvijas ceļu būvētājs priekšsēdētājs Andris Bērziņš. Mēs esam mēģinājuši šo te modeli, ko mēs 90. Gadu sākumā uzlikām, ceļu administrēšanas modeli. Mēs esam mēģinājuši visus šos 25 gadus viņus trenēt. Ir nākuši dažādi treneri, ar dažādām metodēm mēģinājuši to trenēt. Bet visas šīs metodes ir izrādījušās bezjēdzīgas, jo stāvoklis neuzlabojas. Uzlabojas stāvoklis varbūt drusciņ uz galvenajiem ceļiem, kur ir lielā Eiropas nauda, no jau 12 gadus pēc kārtas. Ja? Bet tur, kur ir reģionālie ceļi, vietējie ceļi, tiem, kuriem būtu jānodrošina tā tiešā saikne starp lielajiem attīstības centriem un mazākiem attīstības centriem, tur nekas nenotiek. Ja? Un tāpēc tās attīstības nav, un tāpēc cilvēki balso kājām un brauc prom no Latvijas. Ja, ja es nevaru aizvest bērnu uz skolu un atvest bērnu no skolas, ja es nevaru, teiksim, aizbraukt uz teātru un jebkurā gada laikā un atbraukt atkal mājās, ja ātrā palīdzība pie manis nevar atbraukt, nu es braucu uz valsti, kur tie ceļi ir. Nu. Tikai daļa no ceļa nodokļa, kuru mēs maksājam, tiek tērēta ceļa uzturēšanai. Akcijas un vispārējo ceļu nodokļu naudiņu, kur samaksājam mēs autobraucēji, tā skaitā taksisti, smago mašīnu, šoferi un tā tālāk, nonāk kopējā valsts budžetā, tad tur finanses ministrs tāds ar tādu kārtīgu kausu samaisa visu kārtīgu, nu tā katram lai pa kausiņam. Nu un tāpēc tā naudiņas ir tik maz šobrīd, jo faktiski mēs saņemam apmēram 1/4 daļu no tās kopējās iekasētās naudas. Būtu jau pareizi, ja vismaz kāda 80% no šīs naudas atgrieztos uz ceļiem. Šogad ceļu uzturēšanai ir pieejami 319 miljoni eiro. 146 miljoni valsts budžeta līdzekļi un vairāk kā 170 miljoni ir Eiropas Savienības fonda līdzekļi. Vai ar to ir pietiekami? Nē, protams, ar to nav pietiekami. Mums būtu nepieciešams vismaz 580 miljoni eiro gadā, lai mēs spētu būtiski uzlabot esošo ceļu tīkla stāvokli. Satiksmes ministrs Uldis Augulis konferences laikā runāja par iespēju atjaunot savulaik likvidēto ceļu fondu. Ir vēl viena ideja, kura darbojas Lietuvā un Igaunijā un kuru Latvija arī varētu ieviest. Šobrīd es izveidojis ekspertu darba grupu, kura sāks darbu. Šobrīd apzināt cilvēks, ka piedalīsies šajā grupā 13. aprīlī, lai risinātu jautājumus par ilgspējīgu ceļu finansējumu, par šī ceļu sakārtošanas plāna, izvērtēšanu tālāku darbību vai pārvērtēšanu vai pieņemot savādāks lēmumus. Tā skaitā arī par šo ceļu nodokļa iespējamo iekļaušanu degvielas cenā.
pašlaik ceļu remonta deficīts ir 4,5 miljoni eiro. Ar katru gadu ceļu stāvoklis pasliktinās. Pēc Latvijas valsts ceļa datiem 46% no asfaltētiem ceļiem ir sliktā vai ļoti sliktā stāvoklī. Šogad remontiem piešķirti 7 miljoni eiro. Tas ir divreiz vairāk nekā pagājušajā gadā, bet arī ar to nepietiek. Nepieciešams panākt, lai lielākā daļa no ceļa nodokļa tiek tērēta ceļu uzturēšanai, un ministrija tagad domās, kā to panākt. Marija Andrejeva, Aleksejs Ivanovs, Daudkom TV.